Jā, kungs, kurš augšā cilvēks, kurš no iesāstumas vārds pie Dieva, mūžīgais vārds, tāpēc arī slavēsim Dieva vārdi, jo viņš tādus brīnumus dara mūsu dzīvē, un mēs lepojamies ar jums, ka jūs esat piedzimuši Dievu no augšienes, un tieši šajā mūžīgajā vārdā, mūžīgajā dzīvībā. Slava Dievam! Ar aleluja! Lai visi mūsu kungam dziedā,